Tas nebūs. Un arī trokšņa nav tāda. Jā, toreiz tagad šeit, ka iegāja, var sarunāties. Toreiz pilnīgi viss slēgts, lai varētu kaut ko dzert. Apmēram kā reaktīvā lidmašīna, kas strādā motori. Protams, vietēji uzskata nebūtu, viss vēl nav atrisināts. Jā, arī fiziski mazāk. Bet kas jūsu pienākumos būs? Nu, kā pienākumos ir uzraudzīt visu tehniku un arī skatīties par notekūdeņiem un jāskatās, lai kaut kā deļļa neieplūst un dažādi citi tādi piemaisījumi. Svētku diena šī te ir? Nē, mums jau maiņu dienas ir. Mēs maināmies. Ines Andersoni, mans pulkstenis aties no Lubānas. Visas kreisā krasta pilsētas notekūdeņi un tālāk pa Aivietas dibenu, pa Spiedvadu, tiek aizsūknēta uz attīrīšanas iekārtām, kur mēs tikko bijām. Tekot pāri, var redzēt. Tur mēs varētu ieiet iekšā, bet varam ieiet iekšā, apskatīties, bet redzēt faktiski nav ko, jo sūkņi ir iegremdēti, jā, un tikai vadības stacija ir redzēt. Bet sūkņu stacija strādā normāli, tikai vadības stacija, tā jaunā. Tur ir zemes klānā no otrā upes krasta. Tā ka tas dod papildus garantijas, ka nebūs ūdeņa pārtraukumi un arī priekš spiediena iznīcināšana. Šeit ir raksturīgi netiens ir no paša sakas tikai, bez sūkņiem. Jā, tā kā arī, ja vispār elektrība. Se prøv det her. Der er nogle helt fuldstændig kubber. Iepazīsimies. Ārija Lansmani. Jūs te dzīvojat tepat pie jaunajām? Ozolielā 6. Jā, un ko jūs sakat pēc šīm iekārtu uzcelšanas? Būs tīrāks ūdens vai kas? Nezinu, mums jau bija pievienots tas ūdens visu laiku 5 mājām. Tā kā bija tīrāks, pagaidām jau nevar teikt, ka tīrs, bet cerēsim. Pagaidām nebija savādāk? Vienu brīdi, ka viņi laboja, jā. Bet ko lubānieši kāds noskaņojums ir vispār? Nezinu, neviens jau nekā, tak jau droši vien kā uz labo pusi ies. Dārgāk nebūs jāmaksā? Nezinu, pagaidām nezinām nekā. Jaunās pārmaiņas īpaši novērtē vietējie darbrūķi. Ceļas un attīras? Dabīgi, ka labi. Es domāju, arī iedzīvotājiem tas labāk būs, kam jau nav ūdens, tiem tiks pievienots. Ir arī tāds solījums, kad... Nē, ūdens jau, redziet, tepat ir tas gals, kas nāk no turienes. Ir daudzi tādi, kam nav vispār, kas no akām lieto ūdeni? Es domāju, jā. Tos jau neskars? Tepat kaimiņos uz to pusi ir, kam nav akas, tikai aka ir un nekā vairāk, pagaidām viņiem nekas tur nav. Droši vien, ka būs tiem arī visiem. Labi, paldies. Gruntūdens līmenis ir liels. Jā, vajadzēja tā, lai netiek iekšā. Un jādara tas bija ātri, jo nevar apturēt notekūdeņa aizsūknēšanu. Tā kā tas prasīja lielas būvē. Jā, mums ir problēmas gan te jā, un arī gribam tagad pieslēgt arī kanalizācijas tīklu. Sūkņi uzstādīti. Ir, kā es teicu, ap 2 kilometri ūdensvāts ieguldīts vēl. To mēs nevaram apskatīt. Bet tā šie ir galvenie objekti. Un augļi. Andris Kiškurno, vides projekta direktors. Tas ir valsts uzņēmums, kas ir dibināts vides ministrijas paspārnē. Un šis uzņēmums ir pamatā, šī uzņēmuma uzdevumā ir šo vides projektu uzraudzība, organizēšana pašvaldībām un uzņēmumiem, informācijas sagatavošana
un tā tālāk. Vai ir atšķirība, vai šis projekts kaut kādā veidā atšķiras no citām iestrādēm? Konkrēti Lubānas projekts ir tapis 96. gadā, kad Fāris, Eiropas Savienības Fāris programmā radās iespēja finansēt mazus uzlabošanas projektus mazajās pilsētās. Tādā veidā tika izvēlēts 3 līdzvērtīgas, iedzīvotāju skaitā pilsētiņas, kur pastāv diezgan nopietnas problēmas ūdensaimniecības un kanalizācijas sektorā. Un tādā veidā tika atlasīts 3 pilsētas, tātad Lubāna, Mālpilsī, Lūkste. Katrā aptuveni 2000 iedzīvotāju skaits un līdzvērtīgas problēmas ūdensaimniecības sektorā. Jūs teicāt, arī tā uzraudzīšana ir tālāk jūsu pārziņā. Kā tas notiks un vai ir kādas šaubas, vai jums liekas, te viss tīri izdarīts un tālāks nekāds darbs nav vajadzīgs? Jā, šis projekts ir varbūt ļoti veiksmīgs tādā ziņā, ka Eiropas Savienība piešķir līdzekļus ne tikai projekta realizācijai, respektīvi celtniecības darbiem, iekārtu montāžai un regulēšanai, bet arī tika organizēts projekts, uzraudzības projekts. Uzraudzību veic īrijas kompānijas speciālists, bet visus darbus ogres firma bāra. Ko par to saka lubānieši? Konkurss starpvalstu konsultātu firmām. Šādā veidā mēs dabūjām Jimu Campbell no īrijas kompānijas Defco, kas konkrēti veica projekta uzraudzību 3 mazpilsētās. Šajā ziņā mūsu organizācija nepiedalījās, jo šeit bija ļoti drošs un labs uzraugs no Eiropas Savienības, kas perfekti pārzina šo Eiropas celtniecības un uzraudzības noteikumus. Tiek vērti vaļā šampanieši. Ko jūs teiktu tostā? Tostā es gribētu novēlēt vietējiem cilvēkiem, kas šobrīd saņem šo brīnišķīgu dāvanu, lai šī dāvana tiktu uzturēta arī kārtībā, jo iekārtas, kas ir uzstādītas un ieregulētas, ir ļoti augstas kvalitātes un, protams, arī jābūt ļoti augstai izglītībai. Es sapratu, arī šī projekta ietvaros tika izglītot vietējie eksperti, respektīvi ir ļoti uzmanīgi jāstrādā ar šīm iekārtām, lai nebūtu tā, ka pēc pāris gadiem mums atkal būtu jāatgriežās Lubānā, lai atjaunot jau šīs iekārtas. Lai tā notiek. Tā varbūt vispār, ko vēstīt, kas tas ir Lubānai, visā ekonomiskajā dzīvē, lubāniešiem pašiem šis projekts. Un es saprotu, tā ir pirmkārt dāvana, bet Jā, tā ir dāvana, un es nezinu, mēs citādā veidā jau šādus projektus nerealizētu tikai ar palīdzību no rietumiem, jau Lubānai. Tie ir gandrīz 2 gadu budžeta vērtībā šis projekts ir, kur 400,000 latu. Un darba apjoms ir liels, faktiski skāris visu pilsētu ir. Un galvenais jau ir attīrīšanas iekārtu savešana kārtībā un arī jaunā ūdensvada ierīkošana, kas aptvēra lielāku daļu iedzīvotāju tagad ar centralizēto ūdens apgādi un sūkņu stacijas izveidošana Aiviekstes labajā krastā, kas nodrošinās labāku ūdens apgādi šī labā krasta pilsētas daļā. Ko jūs paši uzbūvējāt no jauna? Ja redzam, šeit arī fonā ir viena maza būdiņa, ko jūs uzbūvējāt un ko restaurējāt un kā bija? Šeit mēs redzam sūkņu staciju, kas ir Aiviekstes labā krasta pilsētas daļas notekūdeņu aizvadīšanai uz attīrīšanas iekārtām. Šeit tiešām ir moderni sūkņi un pats šis darbu izpilde bija smaga. Gruntsūdeņu līmenis ir augsts Lubānā un tas uztvērēja tvertne ir 4 metru dziļumā, tā ka strādnieki dabūja pacīnīties tur Lubānas zemē. Kāda firma strādāja? Faktiski visus darbus Lubānā izpildīja ogres
firma Bāra. Un darbu ir veikuši kvalitatīvi un tiešām var redzēt, kad ir augsta līmeņa speciālisti. Un visu to labāko var teikt par šo firmu. Vai ir vēl kādas iestrādes tālāk vajadzīgas šim te projektam? Noteikti, ka šis projekts neatrisina visas mūsu problēmas. Mēs atrisinājām tikai sāpīgākās problēmas. Jau ir jāmeklē ceļi, kā pilnībā restaurēt ūdensvadu sistēmu, jo ūdensvadi ir no 60. un 70. gadiem. Un tomēr arī šī nenoliedzami bija svētku diena gan ministram. Un pie tā ir jāstrādā mums. Jūs rakstīsiet? Labi. Braucam, jā, braucam. Lai var Uz redzēšanos jums arī visu labu. Brauciet ciemos. Kāda ruņa, vai tad es?